Tradicionālie lielvārdu svētki, kurus aizvadītajā nedēļas nogalē svinēja jau 13. Gadu, šogad tie noritēja arī ārpus lielvārdus. Svinīgie pasākumi notika arī novadam piederošajos Lēdmanas un Jumpravas pagastos, tādējādi veidojot novadu svētkus veselu 5 dienu garumā. Programmā bija gan iedzīvotājiem jau iemīļotās tradīcijas, gan jaunas un vēl neredzētas. Šogad mums viņi beidzot ir novada svētki, jo pilsētas svētki ir notikuši tur, kur te jau 13-14 reizes jau, vai ne? Un šobrīd mēs esam tiešām nonākuši pie tāda, nu, optimāla un pareiza risinājuma. Un labu, ka risinājums arī tanī ziņā ir labs un pareizs, ka mēs izveidojam ļoti lielu darba grupu, kas strādāja pie šo svētku sagatavošanas. Un tanī sastāvā jau tur bija, nu, cilvēki, nu, dažne dažādām. Tā ir skaitā uzņēmēji, dažādību darbinieki un visi, un redziet, un uzreiz rodas citas idejas, dažādas un savādākas. Ja? Šī laikam ir ceturtā svētku diena, jo, kā jau viss mēs svētku viesus aicinājām, jau no 19. jūlija, pirmā svētku diena bija Jumpravas pagastā, kur mēs arī reizē nosvinējām Jumpravas 755. Dzimšanas dienu. Nu, tur kā punktu zībija grupas Jumprava koncerts, tā ir arī mana jaunība, un es sapratu, ka arī jauniešiem tas bija ļoti, ļoti pie sirds, un estrāde bija pārpildīta, un tā, ka nevarējām naktī šķirties un katrs vēl doties uz savu māju. Protams, nākušajā dienā Lēdmanē, un tur atkal kā punktu zīja, jo vecās liktenes zirnes Rozenštraus, tā ir Lēdmane, protams, un mums arī bija tāds... Īpašs koncerts Rozenštrauka piemiņā. Svētki turpinājās Lielvārdē, kur piekdienas vakars tika aizvadīts pie Andreja Pumpura muzeja. Vakars sākās ar ekumenisko dievkalpojumu Luterāņu baznīcā un turpinājās brīvā dabā ar Ziemeļlatvijas kamerensambļu koncertu, solistiem Ingušu Bausku un Ingusu Pētersonu. Tika apbalvots gada novadnieks. Dziedāja koris Lielvārdē. Vakara noslēdza nakts orientēšanās. Nu, un šodien ceturtā diena, visu dienu jau no paša rīta, no ļoti agra rīta, vakšķirnieks vejoja zivis, staburotas zivuteli un lāšplēšu zivu, un kā jau mēs saucam šīs vakšķirnieku sacensības. Floristi sāka jau šeit darboties Rembrandtas parkā, un savus interesantos darbības sāka veidot. Nu, mums izdevās fantastisks gājiens, fantastisks, pieteicās vairāk kā 40 kolektīvi. Ļoti atsaucīgi bija mūsu pagasti, no Jumpravas, no Lēdmanas. Gāja bērnāks, skolas, amatiermākslas kolektīvi, uzņēmēji, Māris un Kor, visām savām dāmām, visi ietērti tādos skaistos tērpos, brauca traktori, brauca sporta automašīnas un nu, vispār necerētu labs izdevās šis gājiens. Mūsu svētki turpinās, zelta mopēds ir aiz kalna, šeit patās man aizmugurē tikko beidza koncertēt devu grupu Teiksma. Šobrīd jauniešu doma ir piesaistījis arī jaunās grupas. Un vakarā, protams, bija Golze Džokers un fantastiskais Leišu solis, brauks pie mums uzstāsies koncertā. Tautas balle, uguņošana. Savukārt pēdējā diena, kā katru gadu, bija veltīta sportam. Visās svētku dienās iedzīvotāji bija aktīvi un labprāt piedalījās organizētajās aktivitātēs. Visai saulaini ļoti karsts laiks, noorganizēts ir visai augstā līmenī. Viss notiek pēc grafika, teiksim, kas ir pēc plāna. Cilvēki atsaucīgi, laipni, viss smaidoši un paši mēs piedalījāmies, jā, naktī piedalījāmies orientēšanās sacensībās, dabījām pirmo vietu. Patīk, es katru gadu apmeklēju viņus. Svētkus, patīk, līdz pat rītam atpūšamies ar bērniem un mazbērniem tagad. Ko tu darīji tikko? 27. Nobrauca trešais, bet rītam skapu. Labi. Visas skrūti. Lielvārdus novada svētki ar nosaukumu Zīmi ceļš iemācīja daudz jaunu gan par lielvārdus jostu un to zīmi nozīmi, gan tradīcijām kopumā. Iesaistot dažādi gada gājumi, un atšķirīgu interešu cilvēkus. Lietiskākais ir tas, ka visi kopā bērni, jaunieši, vecāku gada gājumu, tas tā ģimenes vieno, pagastus vieno, novadu vieno, lielvārdu vieno, un par to mēs ļoti esam priecīgi. Sintija Lukša,
Toms Ezerietis, Ogres televīzija.